Pirmā biznesa radio projektors. Nu jā, šodien projektorā Aivars Borovkovs. Es varētu saukt dažādus titulus. Jurists, fotogrāfs, mākslinieks, sabiedrisks darbinieks, skan skaisti. Bet šoreiz runa par unikālu, manuprāt, projektu. Nekropole LV. Saka, Aivar, kā tev vispār šis, te, manuprāt, nu, trakais projekts ienāca galvā un viņi taču jānest uz saviem pleciem idejisku un finansiālu? Jā, šis projekts mums ienāca prātā kaut kur ap 6. 7. Gadu, jo, kā tu teici, es nodarbojos ar fotogrāfiju un te pasaulē nomira vairāk pasaulē zinām fotogrāfi un, es kaut kā konstatēju, ka pēc neilga laika vairs internetā nekur nevar atrast viņu darbus un es pirms piedāvāju vairākiem pasaules tiem fotoklubiem, lai viņi taisa kaut kādas piemiņas sadaļas savās mājas lapās. Tas nenotika, un tad es kopā ar savu biznesa partneri, Ainar Brūver, mēs nolēmām, ka taisam pašu savējo, un tā, neilgi pēc, jā. Neilgi, es piezīmu pateikšu, ka neilgi pēc tam mēs dabūjām nomainīt nosaukumu, un vairs nav nekropole.lv, bet ir nekropole.info, jo šis te projekts aptver visu pasauli. It kā ir tāds skumšs variants. Nekropole, nu, cilvēki jau nesmaida, ievēl kalpa, bet, nu, agri vai vēlu, visi līdz nekropolei mēs nonākam. Runa bija par to, cik īstenībā šo lapu, cik šo ierakstu ir veikti nekropolē, un daži saka atvainojiet, bet mans radinieks tur nav, vai kur tad, kāpēc nav? Nu, jā, tā atbilde ir tāda, ka var izlasīt tikai to, ko kāds ir uzrakstījis, un tas mūsu aicinājums skan nemitīgi. Rakstiet katrs var pieteikties, iereģistrēties un rakstīt savus piederīgos. Ja kāds atrod kādu piederīgo, pa ko ir nepareizi ziņas, vai viņš var papildināt vai kaut ko labot, apakšā ir tāda sleja, lūdzu dod man tiesības labot. Un var arī šos te labojumus veikt. Ja. Tā kā, nu, šie te labojumi ir tūkstoši. Katrs var piedalīties? Tas viens no mūsu moto ir, rakstam vēsturi kopā. Labi, skan tāds slogans, bet vai ir iespējams? Nu, man tā iešāvās prātā. Nu, mēs veiksmīgi strādājam, dzīvojam un liekas, nu, kādreiz jau mēs tur nonāksim nekropolē. Varbūt mēs paši varam sākt kaut ko par sevi rakstīt. Šo te jautājumu es esmu jau dzirdējis, nu, pāris dāmām, kuras saka, es labprāt pat uzrakstīju pa sevim un pat pielikt pa sevim bildes. Mēs pie tā kādreiz pieķersimies, ka mēs sāksim taisīt arī šo te balto grāmatu, ja? Jo ir tāda vēlēšanās rakstīt pa dzīviem cilvēkiem ļoti daudz. Un atkal tā atšķirība no Wikipēdijas ir tā, ka mēs ārkārtīgi veidojam tādu vēl to komunikāciju, ka pie katras personas var pielikt radniecības saites un ne tikai radniecības šo te koku būvēt, bet ir iespējams būvēt sociālo koku, kas ir mūsdien apstākļos daudz dzīvāks, daudz dinamiskāks un daudz stāstošāks. Ja? Kaimiņš, klases biedrs, darba kolēģis, pat slepkava un upurs. Pat tādā veidā ir kādreiz var salikt pretī, ja, ka tur, nu jā. Bet tur vajag redaktoru, tur vajag kādu, kas katru dienu sēž, lūk, skatās šajā četrstūrītē monitorā un strādā. Cik jūs esat labi tā komanda, cik te jūs esat, to mēs laikam neparunājam? Jā, nu mēs kaut kādi 5-6 cilvēki esam, nevairāk. Un absolūti entuziasti, valsts finansējums, ministrija finansējums. Mums pagājušajā gadā ļoti palīdzēja ziedot LV. Tāda neliela summa, mums ir arī privātie ziedotāji bieži, un, jā, bet nu, tā ārprātīgi lielā sadaļa, kas ir mēram ļoti lielās naudās, tās tie privāti līdzekļi. Paldies Aivaram Borovkovam, un es atgādīju, nu, tā priecīgi, kad katrs jau bez agri vai vēl nonāksim nekropolē. Tad lai tas arī tā cienīgi notiek. Jā, lai cienīgi un skaisti, lai būtu atmiņas, jo galā, cik mēs esam dzīvi, tik cik mēs esam atmiņās. Paldies projektoram, un, kā zināms, dzīve tomēr turpinās.